Šajā treniņā pastrādāsim atkal gan ar gūžām, ar kājām, gan ar presīti. Būs arī muguras svinginājumi un nekāds triceps svinginājumi. Tā kā būs interesanti. Sāksim ar izpūpienu, bet šoreiz pār diagonāli ar sevis ietupienu. Un liels plašs ietupienas. Un dziļi, ja? Aiziet celītis gan līdz grīdē. Un vēl. Sākumā ir viena, tas tam kāds ir šī tieklas muskulīša. Kas ir arī mūsu mērķis, jo mēs jums trenējam tikai caur tiekušanu. Un vēl astoņas uztaisam. Vēl seši, turam stingru muguru, presi kā vienmēr. Vēl četri. Vēl divi. Un viens. Nedaudz atpūtinam kājas. Un šo pašu darīsim ar nelielu pārlicienu. Tātad. Un pārlicienas uz otru pusi. Sanāk kāds tā kā dejas sugals jau. Bet dabūnam to pašu iesēdienu, jā? Un lecam. Un ar vien ātrāk. Un ātrāk. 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 Tas tā kā kardio daļas turpinājums jau. Un ceļamies vēl astoņi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, un 1. Atgrībojam kājas. Iesim lejā uz presīti. Tā, es nedaudz pagriezīšu tamā. Tātad apuļamies. Pilna muguriņa pie grīdas. Nav neviens kārums, pakinam celīšus, saliekus, rociņas taisnes. Un taisnojam pretējo roku, pretējo kāju. Un mainam. Un mēģinām spiest muguriņu klāt. Jā, pilna stingra mugura. Un pretējā roku, pretējā kāja. Uz izelpu. Ielpa, izelpa. Un vēl. Vēl astoņas. Sešas. Vēl četras reizītas. Divas. Un viena. Un piespiežam celīšu klāt. Tā, lai vēl vairāk muguriņu stingri pie grīdas. Un sagatavosimies vēl vienam prestižu svinginājumam, kur mēs atlieksimies ar vienu celi un viens elpons aizies līdz celim un atkrīt augšā, lejā, augšā, lejā. Un tas elpons, kurš ir pie zemes, tā arī paliek pie zemes, viņš neceļās augšā, jā? Paskatāmies tā. Uz izelpu, uz izelpu. Un kārtīgi pastrādā presa. Aiziet. Stingra mugura pie grīdas. Vēl. Un vēl astoņas. Cik ir kopējais skaits? Labs jautājums. Kaut kāds 36 reizes, jo es nemaldos. Nu vai 24. Un atkal piespiežam savu klāti. Atpūti, ja? Un ceļamies augšā. Tā. Augšā, bet ne pilnībā, jo mēs ceļamies. Atpūsimies uz paklājiņa un celsim sevi augšā. Tātad, mēs guļam gatavībā sevi
celt augšā un tad lēnām laist lejā. Tā ir alternatīva pušapam. Bet šeit mēs dabūnam to atspiešanos no grīdas. Un lieliski strādā krūšu muskuļi un muguras muskuļi un rokas. Un lēnām un nolaižam lejā. Un atkal augšā. Un lēnām. Vismaz 10 reizes vajadzētu sevi dabūt, ja? Ja sākumā ir grūti, tad savu celīšiem dabūnam sevi augšā. Un cik vēl reizītas? Katrs izskaita savas 10. Un tad, kad ir šīs 10-12 reizes, izstiepjam uguru. Turpināsim ar muguras vingrinājumu. Tātad atceļam pretējo rūku, pretējo kāju. Smuki noturam. Un atpakaļ lejā. Un mainam. Smuki taisnu līniju, skats uz leju, lai ir garš kakls. Un mainam. Ļoti labi nostiprina muguriņu. Daram. Un lejā. Un vēl. Arī 12 reizītes kopā, ja? Un vēl reizīte. Un atkal plati celīši iestiepam muguru. Un turpināsim pārstrādāt ar visu korseti un saskaitā muguras daļu un gūžām. Mēs pacelsim kāju augšu un virzīsim stānis atpakaļ uz aizmuguri lejā. Un sākumā viena kāja. Arī 12 reizītes. Šeit ielpa un izelpa. Nav viegli, vai ne? Un vēl divas. Šī un vēl reizīs. Un nedaudz atpūšamies. Sagatavāmies otrajam raundam, jā? Piepaceļam kājais muguras un ležam sānis. Un atpakaļ lejā. Un lieliski strādā korsete prese. Un vēl. Un vēl 5 reizītes. Noturam taisnu stingru muguru. Un vēl divas varam. Jau piekūst kājiņas, piekūst arī prestītas. Un izstiepjamies. To apaļu muguriņu uzrulēmies augšā, nedaudz pārstiepjamies. Un iesim, pastrādāsim ar rociņām. Pagriezīšu nedaudz pret galdu. Atrodiet sev, nu, palīdz, bet ne jau sēdēt. Un kādu krēslu vai galdu, kur varētu šitā tagad maliņu sevi nolaist lejā un atkļaut. Šis vingrinājums lieliski nodarbina triceps un muskulīšu rokām. Un turam staigu stingri mugura, stingri presīte un laižam gar pašu krēslu malu vai galdu. Pelīšu saliekti.
Un vēl 5. 4. Vēl 3 reizītes. 3. Vēl 2. Un vēl 1. Un atbrīvojam. Riktīgi pastrādājam rokas, tāpēc viņus vajag atbrīvot. Un vēlreiz šis te viss jums ir jāizpilda. Viens vai divi vēl aplīši, skatoties pēc pašsajūtas, ja? Vēlams jau divi. Bet varat pirmo nedēļu ļaut sev tā kā iesaldošo nedēļu. Divus tāpļus iet. Ok, lai veicās!